ko es gribētu atcerēties to sarunu pašu sākumu. Tas man ir ļoti, ļoti spilgti palicis atmiņā un droši vien arī citiem sarunu delegācijas locekļiem. Sarunas sākās 1992. gada 1. februārī. Un, godīgi sakot, viņas sākās, nu, kā zibens no debesīm negaidīt. Man liekas, ka dienu iepriekš, varbūt pāris, mums paziņoja, ka rītā vai parīt ierodās Latvijā, starp citu no Lietuvas, kur viņš jau bijis, Krievijas federācijas, Jeļcins bija tā laika Krievijas federācijas vadītājs, ja, premjerministra vietnieks Sergejs Sergejs, no jā. Nu, vienmēr sakot, Krievijas federācijas premjerministra vietnieks ierodās Sergejs Šahrajs. Nu, lūk, un vienmēr sakot, tad mēs tā fiksi tur savācāmies, delegācijas laikam sastāvs jau Artakā bija apstiprināts, mēs jau tās sarunas jau gaidījām, godīgi sakot, jau no 91. gada rudens sākuma pat. Un līdz ar to tad ieradāmies tā laika, arī šo laiku valdības sēžēkā, sēžu zālē, valdības namā, turpat, kur tagad notiek sēdes. Un Godmanis, protams, kā tā laika premjeras pie galda, mūsu saruna delegācija no Latvijas puses, un īstenībā no Krievijas puses jau arī bija tikai Sergejs Šahrajs, varbūt vēl kāds viņa padomnieks, tā kā tās sarunas, nu, tā kā sākās, bet tā vēl diezgan nosacīti. Nu, un kas mums visvairāk pārsteidza no tām sarunām, ne tikai tas pēkšņums, ka pēkšņi, ja, bet tas, ka cik ārkārtīgi Šahrajs bija tāds labvēlīgs un pozitīvs un tādā kļulsā mierīgā tonī runā, jā, mēs Krievija, tagad jaunā Krievija, vairs neesam padomu savienība, mēs visus jautājumus ar jums atrisināsim, mēs esam tagad kaimiņu draudzīgas valstis, ja, un armiju izvedīsim, protams, kādus jautājumus, ja. Un faktiski ar to saldo runu, kas man palikusi ļoti labi atmiņā, viņš mūs drusiņi iemicināja. Nu, pavisam nērti bija tajā sarunu, pie tā sarunu galda pirmā reizē teikt, bet, ziniet, nu tā tomēr ir okupācijas armija. Un varbūt, ko jūs izvedīsiet, un jums ir zinām pienākumi, varbūt par materiāla jautājumu risināšanu un daudzām citām lietām, kad jāuzņemas atbildība. Bet varbūt arī mēs arī bijām tādā sarežģītā situācijā tolaik, jo, nu, beigās tā kā vairs nav arī Padomu Savienības armija. Padomu Savienība vairs nav, ja? Un Krievija pārņēma visu Padomu Savienības armiju ar Jeļcina dekrētu 1992. gada janvāra beigās, ja? Nu, tā kā ir, tā kā nav vairs okupācijas armija, ja? Nu, un citiem vārdiem mēs šo nepieklājīgo vārdu tajā ļoti labajā sarunu gaisotnē mēs vienkārši atturējāmies lietot. Un tā varbūt bija tā lielā, es teiktu, strateģiskā kļūda, jo arī pēc tam tagad sākt runāt jau sarunās, kas turpinājās aprīlī nākamais posms, un kur jau bija cits sarunu vadītājs, vairs nebija Sergejs Šahrajs, bija Sergejs Zotovs, viens īsts pēcpadomju ar padomu laika pieredzi, padomu diplomāts, ja, kurš vadīja sarunas, un tur jau, protams, jau bija cits tornis sarunām, nekaunīgs tornis, valdonīgs tornis, ja, un, protams, ka, nu, mēs arī tā kā vēl varbūt, nu, pārāk tā nedroši jutāmies, lai tomēr skaidri pateikt. Tikai jau minēts šis jautājums par okupāciju, bet to Zotovs, protams, nedzirdēja. Ja padoms pareizā Krievijai šādu jēdzienu nav okupācija, šeit ir draudzīgas valsts karaspēks, un paši jūs, tā sakot, tagad gribat, lai viņi izved, nu, mēs nāksim uz pretīm, tas būs mūsu dāvana jums, apmēram tā. Godīgi sakot, es domāju, ka tas pats bija arī saruna otrā posmā, Mārtiņa Virša vadītās delegācijas laikā. Īstenībā armijnieki pie sarunu galda tieši, ja? Un es domāju, apmēram tas pats arī aizsardzības ministrijā Krievijā. Viņi bija viss tādi mierīgākie, viņiem, godīgi sakot, gandrīz nebija nekādu jautājumu atšķirībā no ārlietu ministrijas pārstāvjiem, Krievijas ārlietu ministrijas, un Sergejs Zotovs pats bija, protams, Krievijas ārlietu ministrijas diplomāts, ja? Tie bija tie lielie uzbrucēji. Un kāpēc? Es domāju, ka mēs to tolaik tā īsti nenovērtējam, nesapratām. Krievijas armija faktiski šeit viņa nespētu palikt, pat ja viņa ļoti gribētu. Pirmkārtām nespētu, varbūt vispirms strateģiskais mērķis, kāpēc šeit kaut kādā valstī uzturēt armiju, ko tas Krievijai dotu, ja? Vienā Latvijā kaut kādas armijas daļas, nu, vai tad Krievija pietiekami plaša, ja? Otra lieta ir, ka nespētu uzturēt tāpēc, ka Krievijas armija balstījās uz obligāto militāro dienestu. Un tur gan jaunajai valstī, kas jau bija jāno atzīt 1991. gada no septembra, ja, nu, tur ievest tagad jauniesaucamos, ja, aizstātos iepriekšējos obligātā dienas karavīrus, tas vienkārši vairs, tas nu gan vairs nebija iespējams, tur arī pasauli, protams, tam nepiekrist, un to Krievija saprata. Un līdz ar to reiz nav jauniesaucamo, reiz nav obligātā dienas, tā ir nespējīga armija, ja. To Krievija labi saprata, mēs varbūt vēl sarunas sākumā nelīdz galam to novērtējam. Citiem vārdiem, no šodienas viedokļa, to laikas arī to nesaprata līdz galam varbūt, no šodienas viedokļa tā armija iziet ārā jebkurā gadījumā, pat ja nekāda saruna nebūtu. Ja? Varbūt tur viņi vēl, godīgi sakot, arī paildzināt to laiku izvešanai ar viņu nevarētu, jo, nu, es saku, nevar virsnieki vieni paši atrasties bez obligātā dienesta, kas ir 90% no armijas personāla sastāvu, un uzturēt arī visu to apsardzi un iekārtas militārās un tā tālāk. Tā kā militāristi nebija tie galvenie, teiksim, pretinieki armijas kādai izvešanai. Jā, militāristi, teiksim, un varbūt netik daudz tie oficiālie virsnieki un Krievijas aizsardzības ministrijas pārstāvi, kā tās virsnieku organizācijas, tepat Latvijā, tur arī kādas sabiedriskās Krievu militāristu organizācijas Maskavā, nu tie uztraucās, protams, par to virsnieku atvaļināto jau pēc tam no Krievijas armijas par viņu sociālām garantijām. Tur bija, jā. Bet vismaz tajā pirmā posmā Krievija tik ļoti par to pati oficiālā vara nesatraucas. Tas bija sākuma posmā. Bet tad jau 92. gada rudens, 93. precīzāk gan vairāk gads, 93. gads, tad jau vēlēšanas Krievijā, vēlēšanas parlamentā. Un tur, jā, tur sākās Žirinovskis un draudi Baltijai un kododraudi no Žirinovska, vai ne? Un, protams, tur jau sākās drusni citas attieksme pret izvešanu no Latvijas. Un tās sarunas tomēr vairāk vai mazāk visu laiku notika tādā ultimatīvā formā? Jā. To es varētu teikt. Vismaz tajās sarunās 8 sarunu raundi, ko mēs pavadījām Jāņa Dineveča vadītās delegācijas sastāvā sarunās ar Krieviju, tie bija ultimāti. Jā, tie bija ultimāti. Diezgan nekaunīgi un pat līdz tādam līmenim, kā Sergejs Zotovs aizrunājās, ka, ziniet, te taču jūsu, tā pareizam Krievijas karaspēkam ir diplomātiskais status, un ko jūs iedomājaties, un sakiet paldies, ka mēs vispār izvedam šeit kādu karaspēku, un samaksājiet mums par tiem armijas šausmīgajiem, te vēl tagad mēs zinām, tie uzceltie objekti, vai nekas piesārņota pilna Latvija, kur lielākā daļa no mums vienkārši bija jānojauc tagad pēdējo 20–30 gadu laikā. Par tiem jūs samaksājiet mums, redziet, mēs jums tādu dāvanu atstāsim vēl. Bet jums jāsamaksā par to dāvanu. Ja? Tā kā tas bija ultimatīvā formā. Ja. Ko uz tādiem ultimātiem Latvijas puses atbildēja? Es domāju, ka Jāņa Dineviča delegācija, mēs tā, nu, protams, kā jau arī centāmies būt diplomātiski pietiekami, teiksim, tādas, nu, kaut kādas izliecienas arī mēs netaisījām, bet, nu, diezgan stingri, es teiktu, mēs tomēr pastāvējam savu viedokli nosvērti, mierīgi, un teiksim, līdz ar to tur tādi pie sarunu galda, tas rupjākais bija tiešām Krievijas delegācijas vadītājs pie tā sarunu galda. Godīgi sakot, arī tie citi delegācijas, Krievijas delegācijas vadītāji tādi nebija. Bet Latvija tiešām, es domāju, cepuru nost Jānim Dineviču priekšā, kā mēs bijām konsekventi, mierīgi uz visiem tiem tiešām stūbajiem, teiksim, apgalvojumiem no Krievijas. Mēs ļoti korekti faktiski viņus noraidījām mierīgā garā, ja? Un tas tā kā viņus drusciņi arī atbriņoja. Viņi bija, laikam gaidīja, centās izprovocēt mūsu uz kādām tādām arī emocijām, kas, godīgi sakot, neizdevās. Tas bija jūsu laikā, kad izved to pirmo karaspēku daļu, tas bija 19. marts laika. Jā, jā. Nē, nu, tajās pašās jaukajās sarunās ar Sergeju Šahraju, 1. februārī 92. gadā pirmā saruna, kur viss bija ļoti pozitīvi un viss jauki un visu Krievija darīs un visu izvedīs un tā vairs nav bijusī Padomu Savienība. Nu, it kā viss ir norunāts, viss ir pateikts, bet, nu, kaut kā mēs nedzirdam vēl, kā tad to armiju sāks izvest. Un mēs zinām, ka pirms dažām dienām tas pat Šahrajs Lietuvā ir pateicis, ka martā sāks izvest. Un mēs jau gaidījām, ka automātiski mums arī iepriecinās kaut ko tādu. Bet nekā, klusums. Un tad kāds no mums arī šo jautājumu uzdeva Šahrajkungam, nu, kā tomēr Kad tā sarunas, ne sarunas, bet kad tā izvešana varētu sākties, tas arī ļoti svarīgs mums politisks jautājums, arī iekšēji tas, protams, mums svarīgs, un vairāk Lietuva, ja, sāk jau izvest, nu kur tā Latvija. Un tad faktiski drusci negaidīt. Tas ļoti labais, jaukais tonis, ka mēs visu darīsim, no Šahraja puses bija drusci tā kā pazudis, viņš apmulsa. Nu, to mēs var risināsim, to sākumu, tas jau nav tik svarīgi, ja? To mēs tad apspriedīsim. Nu, mēs sakam, nu, tas tā kā mūs neapmierina, redzēju, jūs jau Lietuvā apsolījāt. Nu, labi, nu, varbūt tad martā mēs varētu arī sākt kaut ko darīt šai jomā, apmēram tā, ja? Nu, un tad, kad tas marts, 1. februārs, marts jau bija pēc mēneša klāt, Šahrajs bija, protams, prom, ja? Un tad, nu, protams, mēs te visiem vietējiem militāristiem, Krievijas militāristiem tur centāmies atgādināt to, ka Šahrajs taču ir apsolījis, ka martā jāizved. Nu, tie neko par tādām īsti negribēja ne dzirdēt, ne zināt, bet, nu, tomēr nonāca tik tālu, kā ar televīzijas, ar žurnālistu klātbūtni, pirmās tur kādas 3–4 mašīnas, man liekas, no Baudarājas, militārās mašīnas, jau bildes tagad ir, protams, žurnālists sataisīts. Ja. Tad nu, kādi daži desmiti karavīri tam dažām mašīnām militārām tika izvesti. Tas ir tas sākums. Tā kā tas bija tāds ķeksīts, nekāds sākums nebija vēl tāda. Bet nu, pēc tam, kā jau es teicu, obligātais dienests viņiem vairs nebija iespējams atjaunināt šeit Latvijā, Krievijas karaspēka daļās, un līdz ar to viņi jau, faktiski armija jau bija pat ieinteresēta ātrāk nu, tik prom, jo nu, vienkārši viņi vairs nespēja visu to saimniecību militāru uzturēt šeit. Godīgi sakot, arī apgādes jautājumu viņiem sāk klibot, naudas vairs nebija Krievijai. Starp citu, arī Krievijas armija te palikusi bija parādā, ko līdz šim laikam viņi nav samaksājuši gan par elektroenerģiju daudziem mūsu uzņēmumiem, gan arī par pārtikas piedām parādi palikuši. Nu, tas viss, protams, ir aizgājis jau nebūtībā. Jūs jau pieminējat to aiziešanu un parādu atstāšanu. Kā viņi mācās projām? Kādas epizodes bija, kā tas izskatījās? Jūs jau droši vien arī jau tajā laikā bija visādi, jūs jau pēc tam arī visādas droši vien. Jā, labs jautājums. Jā, protams. Nu, dažādi vācās, ļoti dažādi, kā jau dažādi cilvēki. Nu, tomēr te tiek dažādi skaitļi tiek minēti, bet nu, apmēram uzskata, ka Latvijā nu, tūpie 70 000, daži saka krietni vairāk, daži tomēr saka drusciņi mazāk, nu, bet rūpīgi runājot, kad 70 000 vīri, kas šeit atradās, ieskaitot profesionālos virsniekus un, protams, arī obligāto dienestu, tad līdz ar to arī bija ļoti dažāda attieksme. Nu, tas viens variants bija tāds, īpaši tur zemessardze, kas to laiku jau bija dibināta, jau pusgadu darbojās vairāk, varbūt pat. Nu, tie mēģināja sarunāt, kā saka, ar armiju daļu komandieriem, ar praporšķikiem, tur par saimniecības daļām, vai viņi kaut ko nevarētu zemessardzē no viņiem, tā sakot, iegādāties, nopirkt. Nu, tā nopirkšana bija par šņaba pudeli bieži vien, ja? Vai vēl kādu varbūt tur labumu. Un šo to zemesargi tādā veidā tiešām arī dabūja. Faktiski nelegāli Krievijas armijas virsnieki iztirgoja savu mantu. Tas bija varbūt tas labākais pat variants, tekošo mantu. Tas ir kustāmo mantu saucamo ieročus, dabūjām munīciju, dabūjām vēl šo to varbūt. Un tad otra daļa bija tie Krievijas virsnieki, kas bija tāda ļoti strikti, neko šeit te. Viņi mūs dzer ārā, viņiem nekas nepienākās. Nu, tad labākā gadījumā tie aizgāju, kā saka, ar tādu niknu sejas izteiksmi un pameta vairāk vai mazāk. Nu, tie arī tie kadri, man ir tagad acīs fotogrāfijas, kādas tika pamestas tās karaspēka daļas, tur izjauktas, salaustas mēbeles tur štābos un piesvaidītas ar papīriem, nu tādas atstāja. Bet tas vēl nebija sliktākais. Sliktākais bija tas, ka speciāli sabojāja. Vēl viena daļa, tātad karaspēka daļu objekti tika speciāli sabojāti. Un viens no tādiem varbūt bojājumiem un objektiem, kas mani prātā, tas ir tas saucamais, tagad Irbenē, Ventspils pusē, tas objekts ar nosaukumu tolaik Zvaigznīti, kas bija kosmiskās īstenībā spiegošanas objekts, ja, viņi pārcirta kabeļus, kas savieno lokators ar to vadības centru. un par cik mēs šo objektu pārņēmām, un arī pēc tam tur ar zinātņu arī akadēmijas un zinātnieku iesaist, tagad viņš strādā, kalpo miera laika interesēm, ja? Nu, tad, protams, tos kabeļus pārcist, tos atjaunot, tas prasīja ļoti liels gan pūles, gan ieguldījums. Un tā kā daudzās vietās bija speciāli salauz, speciāli kaut kas sabojāts, lai pēc tam nebūtu mums iespējams tās mantas izmantot. Tā kā dažādi, ļoti dažādi notika. Bet, kā es teicu, bija arī viena otra reta karaspēka daļa, kas ļoti izolīdi šķīrās no mums un nodeva pat, zināmā, varētu teikt, kārtībā lietas, normālā kā civilizētā pasaulē pieņems, bet tās bija ļoti, ļoti neliels daļu skaits. Viņi brauc ar lidmašīnām projām, ar vilcieniem? Visdažādākos veidos tas ar sarunās tika risināts. Protams, ka te bija gan raķetes, gan personāla sastāvs, ko nevarēja ar lidmašīnām. Vienmēr cikot dzelzceļš, lidmašīnas, autotransports, viss tika izmantots. Jā, jo tur ļoti, iedomāt, te starp citu bija pat kodolieroči, ja, Latvijā. Un, godīgi sakot, vairāk vai mazāk pateicoties mūsu latviešu karavīriem, virsniekiem, kuri bija dienējuši gadu desmitiem Krievijas vai Padomu Savienības armijā, un kuri arī Baltijas kara apgabalā bija dienējuši latvieši, ja, un kuri arī faktiski ienāca aizsardzības ministrijā tūlītās pēc puča un pirms jau puča, tad daudz ko mēs zinājām jau par militāro šeit struktūru, par izvietojumu, diezgan labi daudz zinām, bet ne par godolieročiem, jo tie arī padomu laikos, protams, militāristiem tikai ļoti šauram cilvēku skaitam bija zināms. Mēs daudz ko tikai uzzinājām tad, kad tas viss jau bija prom. Un, paldies Dievam, kodolieroču jautājums bija tas, tagad arī pētot dokumentus Krievijas arhīvos, jau 1991. gada rudenī, kad vēl nekādas sarunas nebija un kad vēl teiksim, Padomu Savienība bija, tad jau uztraucās par kodolieročiem ministru padomu tolaik tajās valstīs, kur tā situācija ir nedroša, taiskaitā Baltijas valstīs, un līdz ar to tie kodolieroči klusītiņām, bez kādām sarunām, ieskaitot taktiskos kodolieročus, balistiskās raķetes, ja, tas viss tika aizvākts un sarunās. Pirmkārt, mēs pat nezinājām, ka par to jārunā, ja, bet arī par to jau faktiski vairs nebūtu ko runāt, jo jau sarunu pat īsti nebija vēl sākušās ar 92. gada pavasarī, kā es teicu, otrais sarunu rauds bija aprīlī, uz to laiku jau faktiski jau kodolieroči gandrīz bija prom. Gan balistiskās raķetes veselas, tur 6×3×18 balistiskās raķetes Liepājas karostā, zemūdenēs bija ar kodolieroču galviņām, ja. Un, protams, Tukuma lidlaukā, ko mēs tiešām jau armija bija prom, tikai pēc tam parādīja, redz, te bija kodolieroču, kodolgāviņu glabāšanas bāze, arī par to mums ir bildes vēl saglabājušās, ja, teiksim, to mēs uzzinājām jau pēc tam. Tā kā kodolieroči tika aizvākti un kodolziņā, paldies Dievam, šeit mums nekas nedraudēja arī līdz ar to vairs, un arī sarunā šis jautājums vispār netika pacelts, jo mēs nezinājām, par ko runāt. Teikšu godīgi. Kad jums likās, ka ir traki? Godīgi sakot, man vairāk likās, kad ir traki, tad, kad es nebija jau sarunu delegācijā, kad Birkavs bija premjerministrs un Virss vadīja 94. gada sākumā, bet, godīgi sakot, ne man vienam. Tas bija arī saimā, bija satraukumi par to, kā virzās sarunas. Bet par bāzēm runājot, jā, mēs ar bāzēm faktiski Krievijas delegācija tās sarunas sāka jau skart bāzu jautājumu, kuras nepieciešams saglabāt Latvijā jau pašā sarunu sākumā, tad jau, man liekas, aprīlī 92. gadā. Un Krievijas prasība bija tāda no Zotovs puses. Viņiem vajag noteikti 3 karabāzes atstāt Latvijā, karaspēku viņi izvedīs, labi. Par termiņiem runāsim, kad, to arī viņi nepateica vēl, protams. Un šīs 3 karabāzes bija tādas kategoriskā veidā Liepājā, karaosta mums vajag, otrām kārtām šo jau tikko pieminēto Ventspils, kā tas bija, protams, viņš saucās citādi, Ventspils Irbenē esošais objekts ar nosaukumu Jozdačka vai Zvaigznīte, kas bija kosmiskās piegošanas faktiski, arī kosmisko sakaru objekts, to viņam noteikti vajag atstāt, ja? Jo tādi objekti ir tiešām kādi 7, tā skaitā ārzemēs, kas aptver visu pasauli. Faktiski Krievijai bija gan Birmā objekti, gan Vietnamā, gan Kubā, tādi paši kā mums Irbenē, ja? Un kad līdz ar to viņi pierādīja, ka mēs nevaram bez šī objekta iztikt Krievijai. Un trešais, protams, Skrunda. Skrunda arī tas ir atbilstoši Krievijas un Amerikas Savienoto Valstu līgumam par kodolieroču jautājumos. Un līdz ar to tas nav tikai Krievijas, tas ir arī Amerikas Savienoto Valstu jautājums Skrundas objekta šeit atrašanās. Jo tāda līdzīga objekta atrodas arī, protams, Amerikas Savienotām valstīm. Skrunda, kā mēs arī faktiski pēc ilgām konsultācijām tikai sapratām, ja, tagad mēs, protams, zinām visas detaļas, tas bija pretbalistisko raķešu lokators, faktiski, kas saredzēja raķetes no Skrundas, saredzēja no Amerikas nāk kāda raķetes, saredzēja tur jau pie Islandes, kur, starp citu, atradās amerikāņu zemūdenes ar balistiskām raķetēm, strateģiskām raķetēm, un līdz pat faktiski Spānijas dienvidiem, varbūt pat līdz Āfrikas ziemeļiem, ja, saredzēja Skrunda. Ja kāda raķeta tur kaut kur pāri Spānijā nāk uz Maskavu, tad jau Spānijā jau Skrunda to redzēja. Lūk, tā kā tas bija tas trešais objekts, kāpēc viņš ir Krievijai vajadzīgs. Bet, protams, mēs kategoriski iebildām Dineviča delegāciju jau no paša sākuma, tas ir nepieņemam, lai arī mēs jau, protams, kā es teicu, daudzas tās militārās detaļas nezinājām, neizpratām, nesapratām līdz galam, ja? Bet bija skaidrs, ka mēs esam kategoriski principā pret jebkuru armijas un armijas objektu atstāšanu. Un tad varbūt arī, tā kā, lai tās sarunas kaut kā virzītos priekš, tomēr, tad Krievija diezgan tā ātri atkāpās vēl Dineviča vadītās komisijas laikā no šiem diviem objektiem, kā militārām bāzēm no Liepājas kara ostas un arī pat no Skrundas, bet no Ventspils kosmiskās piegošanas objekta. Acīm redzot, Krievija jau bija izrēķinājusi. Kara osta neko daudz nedod, tepat ir viņiem Kaļņingrada un tur augšā ir Pēterburga vai Ļeņingrada ar kara ostām, tāpēc tā Liepāja neko daudz viņam nedod, pie kam neatkarīgā svešā valstī, vēl viena kara osta. Un savukārt, es domāju, par zvaigznīti viņi saprata, ka šādas piegošanas objektu vienā iespējams nedraudzīgā vai rietumiem orientētā valstī šeit vienkārši nedroši uzturēt. Es domāju, to viņi saprata, un līdz ar to viņi paši atkāpās no tiem diezgan klusi, protams, pasniedz to Zotovs kā milzīgu pretimnākšanu, bet Skrundu, nē, to mums vajag. Un atkal Amerika mums to nemaz neļauj pēc līguma nojaukt, un tā tālāk, kas, protams, bija, varētu teikt, droši meli. Bija līgums, protams, Padomu Savienībai un pēc tam atbilstoši Krievijai, bet tur nebija teikts, ka Skrundā jābūt šim objektam, un tāds objekts atradās pie Pēterburgas un pēc tam pārcēla viņu uz Baltkrieviju Baranovičiem. Un līdz ar to, godīgi sakot, teiksim, ar to Skrundu bija tā, ka to Skrundu tad beigās, pateicoties arī paša Klintona, ASV prezidenta iejaukšanai, un Valdis Birkavs tur, protams, ir daudz darījis, un Andrejevs tā laika ārlietu ministrs, ka panāca, ka Klintons faktiski šo jautājumu Jeļcins saskaņoja, ka tā Skrunda tiks tomēr aizvākta, un aizvākta diezgan saprātīgos salīdzinošos termiņos priekš mums, kas arī faktiski tika izdarīts. Godīgi sakot, tas arī ir varbūt tas saruna lielākais, Latvijas-Krievijas saruna lielākais iegūms Latvijai, ka šeit nepalika beigās, lai arī ar zinām nobīda Skrunda, nepalika neviena kara bāze. Jo vairāk, ja mēs tagad paskatāmies kaut vai uz tagadējo Krieviju, Krievijai ir ārvalstīs vairāk kā 20 kara bāzes. Lielākā daļa visas ir bijušās Padomu Savienības republikās, ieskaitot Ukrainu, Krīmu atceramies, joprojām viņi tur skaitās arī juridiski. Tas līgums laikam iet uz beigām ar Ukrainu, bet, protams, karš tagad ir Ukrainā, citi laika. Armēnija un Gruzijas, starp citu, visas un Vidusāzijas valstiņas tagad neatkarīgās, visur faktiski tur ir Krievijas karabāzes joprojām. Tā kā mēs varam būt priecīgi, ka Latvijā viņas nav. Bet atkal, ja mēs salīdzinām ar Lietuvu, Igauniju, tad viņiem bija zināms priekšroks, īpaši Lietuvai, jo tur Lietuvā nebija nekā tāda, kas strateģiski Krieviju varēja ieinteresēt. Līdz ar to viņiem arī tas viss izvešanas jautājums sekmējās ātrāk. Nu, Igaunijā viņa vēl tā kā arī runāja par to paldiskos laikam par to kara ostu, nu, bet tā ar viņiem nebija tik svarīga Krievijas strateģiski, līdz ar to tā skrunda tiešām Krievijai likās, ka ļoti, ļoti svarīga strateģiski, kas zināmā mērā tā varbūt arī bija, kā es teicu, jo no viņiem drusciņi pazeminājās tā iespēja saredzēt tās balistiskās raķetes, nu, kas varētu lidot kodolkara gadījumā no Amerikas. Tas jau 93. gads, tur Jeļcins paziņo, ka tiek pārtrauktas sarunas par izvešanu, motivēdams ar cilvēktiesību pārkāpumiem šajies valstīs. Nu, tad otrs jautājums nesakārtotiem dzīves apstākļiem armijas jaunajās dislokācijas vietās. Bet tas cilvēktiesību jautājums viņš arī kaut kur pēkšņi uzpeldē, jo visu laiku bija tā kā vairāk par armijas militāriem, un tad pēkšņi blūkšs. Jā, nu, īstenībā, kā jau es teicu, jau 92. gada, jau tajā sarunu pirmajā posmā, 92. gadā, jau faktiski nu, tas par tiem armijas virsnieku sociālām garantijām par viņu palikšanu, tas jau visu laiku tomēr bija viens no jautājumiem. Un viņš sāsinājās tik tiešām 93. gada faktiski vasarā un nogalē. Jā, Jeļcins tiešām, viņš gan nepārtrauca sarunas, bet viņš teica, ka var tikt pārtraukt sarunas, ja beigās ar tiem latviešiem mēs nespēsim virzīties tālāk uz priekšu. Tā kā viņas pārtraukts netika, bet bija brīdinājums. Un kāpēc? Tāpēc, ka vēlēšanas, parlamenta vēlēšanas Krievijā, Žirinovskis gatavojās varu sagrābt Krievijā. Tā kā, protams, tas satrauc gan Latviju, gan arī mūsu rietumu partneris, ja, un līdz ar to tā situācija kļuva nervozāka pie sarunu galda. Ja. Un arī, jā, nu, tieši vēlēšanu, priekšvēlēšanu kampaņa, vai ne, arī Jeļcins, protams, iesaistītais bija spiests runāt par sociālām garantijām kā galveno jautājumu, jo te bija nākamie vēlētāji vēlēšanās Krievijas parlamentā. Jāsaka tā, ka ja jautājumā par skrundas, saglabāšanu skrundas, agrīnās brīdināšanas sistēmas saglabāšana. Ja tur pieslēdzās mums ASV, Zviedrijai milzīgs nopelns bija kā tādam starpniekam Latvija, ASV, Zviedrija ļoti daudz mums izdarīja viņas tālaika premjeru Karlu Biltu priekšgalā. Tad par militāriem pensionāriem, arī par atlīdzību, par īpašumiem, ko faktiski šeit Krievija bija mums atņēmusi Latvijai. Viņi runā par jaunuzceltiem, par ko mums jāmaksā, bet to, ko Latvijas armijas, starp citu arī visi bruņojumi, ne tikai ēkas un infrastruktūra 1940. gadā savāca Padomu Savienību. Faktiski par to jau mēs pieprasījām arī atlīdzību, nu, bet, protams, tas viss kā pret sienu, protams, bija sarunās. Ja. Nu, un citiem vārdiem pret šiem jautājumiem par īpašumu jautājumiem par kompensācijām, par piesārņoto vidi par kompensācijām un no otras puses par militāro pensionāru sociālām garantijām. Šie jautājumi tā kā neaizgāja līdz starptautiskai sabiedrībai un Klintonam, jo, nu, viņš, saprotams, viņš uzskata, nu, galvenais ir tas strateģiskais objekts, ar to jātiek galā. Vēl otrs jautājums, protams, ko ASV arī, nu, pieslēdzās ļoti aktīvi, lai tiešām tā armija tiktu izvesta. Kaut gan, kā jau es teicu, tur viņa tāpat automātiski būtu izvesta, varbūt drusciņi agrāk, vēlāk, bet ar neko daudz vēlāk. Bet, lūk, nu, tie sociālās garantijas, nu, tur likās, ka rietumiem nav tik zemu jānolaižās vēl līdz kompensācija jautājumu tur, lai Latvija pati tiek galā. Nu, varbūt tā bija mūsu arī mūsu diplomātu kļūda, kad vajadzēja arī tur ne mazākā mērā, teiksim, aicināt rietumu palīdzību. Jo, jāsaka jau godīgi, nu, ko tad mēs pret to lielo lāci vai to milzīgo zilo un tā mazā skudriņa, ja, bez tiem rietumiem mēs jau neko nevarējām panākt, ja. Un līdz ar to arī šajos jautājumos vienīgais, ja būtu liels spiediens bijis no rietumiem, ja viņš būtu bijis, ja mēs to spētu panākt, nu tad bija cerība, ka varbūt kaut kā citādi mēs šīs divas lietas par kompensācijām militāriem pensionāriem atrisinātu. Nu, un militāro pensionāru jautājums, jā, nu tas skaits jau parādījās burtiski tikai 94. gada faktiski sākumā pašā, ja, tas nevarēja viņu saskaitīt un beigās to sarakstu sastādīja, nu, tad tur sanāca 23,000 pensionāru un, protams, ģimenes locekļi vēl klāt, tas ir pie 75 līdz 100,000 vīru, sievu un ģimenes locekļu ar militāru pieredzi, ar attiecīgu padomju orientāciju, protams, padomjas uzsveru, ja, palika šeit Latvijā. Tā tas notika. Un tas pats cienījamais Valdis Birkavs, viņš jau mūs mierināja to laiku. Ko jūs tur uztraucat? Ne tikai viņš, saprotams. Ko jūs tur uztraucaties, tie opozicionāri, kas mēs varbūt bijām arī parlamentā, tam sarunu noslēguma dokumentiem. Tad viņš teica, ko jūs uztraucaties, tie pensionāri jau lielā vecumā un tūlīt viņi aizies uz to sauli un jautājums beigsies. Nekas no tā nenotika. Pirmkārt, viena daļa pensionāri bija 50-70 gadu vecumā. Pēc Krievijas un Padomu Savienības likumiem viņi varēja demisionēties ļoti agri un dzīvoja vēl 40 un vairāk gadus līdz šai dienai. Un pats trakākais jau, ko arī acīm redzot nenovērtēja, ka to saucamo pensionāro ģimenes locekļi un pēc tam mazbērni, un tie jau faktiski tika audzinātais ģimenēs tādā garā, kā tēvi bija izglītoti padomu laikos. Un te mēs redzam to rezultātu šodien. Gan Latvijā, gan tā pati problēma arī, godīgi sakot, ir Igaunijā lielā mērā. 23 tūkstoši Krievijas militārie pensionāri sarakstā. Diemžēl šai sarakstā bija arī visi Valsts drošības komitejas pensionāri, jo tā arī bija militarizēta struktūra, ko mēs arī neprotestējām, acīm redzot pietiekami skaidri. Un tad otrs jautājums vēl, tad, kad Dinevičs vadīja komisiju, mēs tad strīdējāmies, ka nekādā gadījumā vispār nevar būt runa par tiem pensionāriem, kuri pensijā ir aizgājuši pēc 1990. gada 4. māja, jo mēs jau neatkarīga valsts ir. Bet tas arī saruna nobeigumā, tas datums tika iezīmēts nevis mājas 4., bet 1992. gada 27. laikam janvāris, tad, kad Krievija pārņēma Padomu Savienības armiju savā, tā sakot, jurisdikcijā. Tātad visi tie pensionāri, kas bija aizgājuši šeit, demobilizējušies, un viņi zinot jau tās beigas, tur ļoti masveidīgi to darīja arī laikā, līdz pat 1992. gada faktiski februārim. Arī tie visi tika legalizēti ar šo līgumu un palika šeit Latvijā. Man grūti pateikt, cik tur tūkstoši sanāk, bet droši vien arī 1-2 tūkstoši tad būtu mazāk, ja mēs viņus nosvītrotu nost un, protams, arī šos Valsts drošības komitejas pensionārus izslēgtu, kas netika izdarīts. Es arī saprotu tīri to mehānismu, kāpēc nonāca Virša vadītā delegācija pie tiem pensionāriem. It kā cita ceļa nebija, rietumu atbalstam jautājumam īpaši nebija. Un tā, žēl varbūt, kā es teicu, ka vismaz varēja tos termiņus tur diskutēt, to, es domāju, gan vajadzēja varbūt uzstāt un par tiem Valsts drošības komitejas pensionāriem tur, varbūt, ka varēja Latvija pati tik galā, bet laikam tur pietrūka varbūt pūļu no Latvijas delegācijas puses. Bet vairāk man, protams, sāpīgs liekas tas jautājums ar attiecības ar pārējām Baltijas valstīm. Tieši šajā Krievijas armijas izvešanas jautājumā. Līdz šai dienai, es tā teiktu. Kāpēc? Tāpēc, ka ja līdz 91. gadam, pat varbūt vēl augusta pučs un mūsu konstitucionālais likums 1991. gada 21. augustā, kas tika pieņemts, kas faktiski, piedošana, es teikšu, gandrīz tāda ir Igaunijas 20. augusta kopija, jo tā ideja atnāca pie mums no Igaunijas, jāsaka viņiem par to liels paldies. Un par daudz ko jāsaka paldies gan Igauniem, gan Lietuviešiem atmodas procesā, es domāju, labāka sadarbība pat nav iedomājama. Bet tiklīdz mēs kļuvām brīvi 91. gada septembris un tālāk, tad jau mēs katrs skrējām uz savu pusi, godīgi sakot, visos jautājumos. Saprotams, tagad viss ceļ brīvi, mums Amerika brīva, rietuma ar mums runā, un tā tālāk. Ko tad meklēt vairs tajā Latvijā vai Igaunijā kaimiņos? Tā bija tas noskaņojums, un pat reizēm diezgan atklāti tas tika arī nodefinēts, kāda mums te vairs sadarbība. Un diemžēl tas pats arī pirmām kārtām jau ļoti negatīvi atsaucās sarunām par Krievijas armijas izvešanu, kur vairs nekādas vienotības nebija. Mēs pēkšņi uzzinām 92. gadā, kad mūsu sarunas tikko sākās faktiski, kad lietuvieši jau gandrīz armiju izvesta, jau līgumu parakstīti, aizsardzības ministra līmenī parakstīja. Lietuva, kā saka, aizsardzības ministra līmenī, toreiz Gračovs no Krievijas, Butkevičs no Lietuvas, Nu, vienmēr sakot, visam piekrita Lietuva, militāros pensionārus atstājam, mēs nodrošinām ar dzīvokļiem pat viņus vēl, ja kādam tur pietrūkst, iedodam pilsonību visiem, ja. Viss tas bija momentā aizsardzības ministra līmenī atrisināts. Nu, protams, līdz ar to Krievijas objekti, kā es teicu, strateģiski Krievijai tur neinteresē, tīri faktiski, pēc faktiskā situācijas, un līdz ar to tā armija aizgāja 93. gadā, 92. gadā jau armija bija prom no Lietuvas. Nu, Lietuva ar 80% vai vairāk pat lietuviešu varēja integrēt šos iespējams tos militāros pensionārus, un man liekas arī tas skaits bija krietni mazāks, es gan šodien nepateikšu tieši cik viņi tur palika. Nu, un faktiski tos dokumentus parakstītos arī mēs jau tikai pēc 3 nedēļām ar lielām grūtībām, var teikt, izlūdzāmies no Krievijas, no Lietuvas, nu tad parādiet vismaz, ko te jūs tur paredzējāt tais līgumos. Nu, tad pēc 3 nedēļām mēs dabūjām viņus, bet, kā es saku, tas bija jau ministru līmenī, un tur augstāk līmeņi pat neieslēdzās juridiski. Nekādu līgumu, starpvalstu līgumu nav Lietuvai bijis, un līdz šim laikam par šo jautājumu ar Krieviju. Nu, lūk, nu tad Latvija, protams, ar tādu uzmestu lūpu, nu tad mēs gājām uz priekšu. Un igauņi visi to ļoti vēroja atkal, un mēģināja turēties tas, kur līdz galam. Viņi parakstīs, tad citu līgumu par izvešanu tikai 94. gada mēs aprīlī, viņi jūlijā. Un faktiski viņi ļoti aizvainoti, viņi jau 94. gada jau sākumā to pauda. Latvieši tikai lūdzu nenodariet arī mums pāri, nepiekrītiet to militāro pensionāru atstāšanai Latvijā, jo tas pats tad arī tiks prasīts mums Igaunijā atstāt. Nu, saprotams, ka mēs to nesadzirdējām un negribējām sadzirdēt un parakstījām šo līgumu ar visiem pensionāriem. Igauņi bija ļoti, tā sakot, sašutuši par to un lai arī deklarēja, ka viņi to nekad nepieļaus, bet, nu, jūlijā jau, kā es teicu, nu, nācās viņiem ar nekur citur nepalika. Arī viņi piekrita šo pensionāru atstāšanai. Nu, vēl viena tāda kļūda, ko pielaida igauņi, es gan nezinu, kāpēc viņi to, tā kā saku, nenomenedžēja savā līgumā. Latvijas mums līgumā par Krievijas armijas izvešanu vismaz ir tāds punkts, ka nu, jautājumi īpaši par to dabas piesārņošanu, kas ir faktiski milzīgi, varbūt pat lielāki zaudējumi nekā tur tie sagrūšie grausti atstātie, ja, ka šos jautājumus mēs Latvija, pareizāk, tas ir ierakstīts līgumā, ka Latvija šos zaudējumus aprēķina, ja, un kompensācijas jautājumi pēc tam tiek risināti ar Krieviju, tad jau pēc līguma parakstīšanas. Tā kā mums ir durvis līdz šim brīdim atvērtas, ja. Igauņi ierakstīt. Tiešām es brīnos, kāpēc viņam ierakstīts, ka mums materiāla pretenzija pret Krieviju nav armijas izvešanas sakarā. Ja? Nu, tā kā tas tā drusceļi man līdz šim brīdim nav saprotams, kā viņi to tā pieļāva. Ja Latvija to ierakstīja pietiekami normāli, tad viņi to faktiski durtiņas ir aizvēruši. Nu, bet es domāju, ka šodien jau mēs redzam, kas ir Krievija, un lai no Dievs dod, ka Krievija spētu kādreiz samaksāt Ukrainai par to, ko viņi tur ir sagrāvuši. Zaudējumiem, kas Ukrainas tautai nodarīti, tā kā laikam jau mūsu tā rinda, lai mēs saņemtu kādu kompensāciju par Krievijas armijas un pirms tam padomju armijas nodarīto Latvijā, tā laikam ir tāda reāli diezgan, maigi sakot, bezcerīga.